Šī gada 5. aprīlī Saeima pieņēma Valsts aizsardzības dienesta likumu, nosakot, ka Latvijā tiek ieviests Valsts aizsardzības dienests, jeb VAD, kas ilgst 11 mēnešus. Valsts aizsardzības dienestā ir pienākums dienēt Latvijas pilsoņiem vīriešiem vecumā no 18 līdz 27 gadiem. Sievietes šajā vecumā dienestam var pieteikties brīvprātīgi. Pirmais Valsts aizsardzības dienesta iesaukums savu dienestu mehanizētajā kainieku brigādē Ādežu bāzē uzsāk jau šī gada 1. Jūlijā. Zīmīgi, ka visi pirmā iesaukuma jaunie karavīri dienestam pieteicās brīvprātīgi. Aizsardzības nozare aicina jauniešus arī turpmāk Valsts aizsardzības dienestam pieteikties brīvprātīgi, un līdz šī gada 15. jūlijam ir iespēja pieteikties jau VAD otrajam iesaukumam, kas dienestu uzsāks nākamā gada janvārī. Valsts aizsardzības dienesta ieviešanai ir vairāki mērķi. Galvenais mērķis, kas sasniedzams pakāpeniski un daudzu gadu laikā, ir palielināt NBS miera laika karavīru skaitu līdz 31 tūkstotim, bet kara laikā kopā ar rezervi līdz 61 tūkstotim apmācītu karavīru. Taču Valsts aizsardzības dienesta ieviešana sniegs vēl arī citus ieguvumus. Tā kalpos kā rekrutēšanas bāze profesionālajiem militāriem dienestam, jo nav noslēpums, ka daudziem jauniešiem militārā joma noteikti iepatiksies, un viņi ar to gribēs saistīt savu nākotni jau profesionāli. Tāpat jaunais dienests veidos ciešākus saiknes starp militāro jomu un sabiedrību. Jaunieši, kuri to būs izgājuši, varēs justies lepni, ka arī viņi ieguldījuši savu ārtavu valsts aizsardzības stiprināšanā. 11 mēnešu laikā jaunieši ne tikai apgūs militārās pamatzināšanas un pat specialitāti, bet arī attīstīs sevī līderības prasmes, nostiprinās fizisko un psiholoģisko noturību un iegūs zināšanas, kā rīkoties krīzes situācijā, lai prastu pasargāt sevi un ģimeni. Tā ir unikāla pieredze, ko neiegūt nekur citur, turklāt saņemot par to vēl ikmēnešu kompensāciju un neraizējoties par siltām maltītēm un guļvietu. Šādi iesaukumi katru gadu plānoti divi, viens vasarā, otrs ziemā. Taču Valsts aizsardzības dienesta karavīri varēs izbaudīt dienestu visos gadalaikos, jo tas ilgst 11 mēnešus. Kopumā 2024. Gadā Valsts aizsardzības dienestā plānots iesaukt līdz pat 850 jauniešiem, trīs dažādos dienesta veidos. Pirmais – dienests NBS vienībās. 600 jauniešu kopā, attiecīgi iesaucot 120 pilsoņus janvārī un 480 pilsoņus jūlijā, kuri dienēs vairākās NBS vienībās. Tā kā mehanizētajā kainieku brigādē Ādežu bāzē jau dienēs pirmā iesaukuma karavīri, tad plānots, ka nākamā gada ziemas iesaukums janvāra vidū tiks īstenots NBS štāba bataljonā Rīgā, gaisa spēku pretgaisa aizsardzības divizionā Lielvārdē un zemesardzes 25. Kaujas atbalsta bataljonā Gulbenes novada Stāmerienā. Otrais dienesta veids – līdz 200 jauniešu varēs brīvprātīgi pieteikties Valsts aizsardzības dienesta izpildē zemesardzē, kopumā dienestu pildot 5 gadus. Katru gadu noteiktā laikā jānodien vismaz 28 dienas, bet pārējā laikā pilsonis var turpināt mācīties vai strādāt. Trešais dienesta veids – līdz pat 50 augstākās izglītības iestāžu studenti varēs brīvprātīgi pieteikties VAD rezerves virsnieka apmācības kursam, kurš paralēli studijām tiks apgūts 5 gadu laikā. Arī VAD otriem iesaukumam Latvijas pilsoņi tiek aicināti pieteikties brīvprātīgi, un to darīt var līdz pat šī gada 15. jūlijam. Taču nepieciešamības gadījumā trūkstošo personu skaitu vecumā no 18 līdz 19 gadiem atlasīs pēc nejaušības principa, tātad obligātā kārtā. Šāda veida iesaukšanu, kurā iesaucamie jaunieši tiks izvēlēti pēc nejaušības principa, paredzēts veikt 2023. Gada 10. Augustā. Atlasītajiem pilsoņiem, vīriešiem uz e-adresi tiks nosūtīta pavēste par iesaukšanu. Ja e-adrese nebūs izveidota, informāciju nosūtīs uz deklarēto dzīvesvietas adresi. Ja nepieciešamais VAD karavīru skaits tiks nokomplektēts no brīvprātīgajiem, tad atlase pēc nejaušības principa veikta netiks. Aizsardzības ministrija atgādina, likums iesaucamajā vecumā esošajiem pilsoņiem uzliek par pienākumu pildīt dienestu. Tas nozīmē, ka jauniešiem obligāti ir jāiepazīstas ar aizsardzības nozares saņemtajiem paziņojumiem, kā arī vēlāk obligāti jāierodas uz šīm noteiktajām pārbaudēm.
Ja iesaucamais bez attaisnojoša iemesla neieradīsies uz noteiktajām pārbaudēm, viņam draud administratīvais sots brīdinājums vai naudas sots līdz 350 eiro apmērā. Bet ja iesaucamais neieradīsies lēmumā noteiktajā dienesta vietā, tad var draudēt piespiedu izpildi vai sots no 50 līdz pat 5000 eiro. Par tālāku izvairīšanos no dienesta pilsonim jau var iestāties atbildība krimināla likumā noteiktajā kārtībā. Lai aizsardzības ministrijas sūtītā informācija sasniegtu jauniešus, likums paredz, ka Latvijas pilsoņiem vīriešiem vecumā no 18 līdz 27 gadiem oficiālās elektroniskās adreses izmantošana ir obligāta. E-adrese jāizveido vienotajā elektronisko pakalpojumu portālā latvija.lv. Šādas adreses izveide aizņem vien dažas minūtes un ir pavisam vienkārša, ja seko norādēm par adreses izveidošanu. Pēc nejaušības principa iesaucamo atlase tiks organizēta trīs kārtās. Pirmajā kārtā pilsoņi tiks reģistrēti iesaucamo reģistrā un tiks pārbaudīts, vai viņiem, sasniedzot 18 gadu vecumu, nav nekādu ierobežojumu dienēt, piemēram, turpina mācības vidējās izglītības iestādē, vai arī viņam ir sodāmība jeb būtiskas veselības problēmas. Otrajā kārtā vispirms tiks noskaidrots, cik daudzi valsts aizsardzības dienestā ir pieteikušies brīvprātīgi. Tie jaunieši, kuri nebūs brīvprātīgo vidū, saņems savu kārtas numuru iespējamajai atlasē pēc nejaušības principa. Ja jaunietis pirmajā reizē netiek atlasīts, viņš tiek atkārtot iekļauts atlases sarakstā nākamajam iesaukumam. Ja valsts aizsardzības likumā noteiktajos termiņos pilsonis iesaukts netiek, viņu ieskaita NBS rezervē jau kā rezervistu un iesaukšanai vad obligātā kārtā, viņš vairs netiks pakļauts. Savukārt atlases trešajā kārtā brīvprātīgi pieteikušies un atlasē pēc nejaušības principa atlasītie pilsoņi izies medicīnas komisiju un pēc visu pārbaužu veikšanas tiks pieņemts lēmums par iesaukšanu dienestā. Iesaukšanas atlikšanu vai neiesaukšanu. Aizsardzības ministrijas un NBS mērķis ir motivēt tik vienu jaunieti pieteikties valsts aizsardzības dienestam brīvprātīgi. Arī turpmāk brīvprātīgajiem tiks saglabāta ievērojami lielāka ikmēneša finansiālā kompensācija nekā tiem, kuri būs atlasīti pēc nejaušības principa. Tāpat plānots, ka pēc 11 mēnešu dienesta brīvprātīgi pieteikušies jaunieši, kuri atbildīs studiju programmas uzņemšanas noteikumiem, valsts augstskolās varēs studēt bez maksas. Un pēc 11 dienestā pavadītiem mēnešiem pilsoņi varēs būt lepni, kas spēruši šo soli un pieteikušies dienestā paši. Dariet to kopā ar saviem draugiem, ar bijušajiem klases biedriem, ar cilvēkiem, kuriem rūpa Latvijas drošība un sevis pilnveidošana. Tomēr jāsaprot, ka brīvprātīga pieteikšanās dienestam nenozīmē, ka pēc brīža pilsonis var pārdomāt un savu pieteikumu atsaukt un no dienesta pienākumu izpildes atteikties. Šī elektroniskās pieteikuma anketas aizpildīšana vien jau tiek uzskatīta par saistību uzņemšanos pret valsti, tātad apzinātu, izsvērtu un atbildīgu pilsoņa lēmumu. Valsts aizsardzības dienests – tā ir iespēja jauniešiem ne tikai apgūt valsts aizsardzības prasmes, kas noderēs arī paša un ģimenes aizsardzībā, bet tā ir iespēja praksē iemācīties dažādu procesu vadību, kļūsti karavīrs un iemācies uzvarēt.